Re, viss ēters ir te! Šī ir amatieru filmēti kadri no Mārtiņa Eihes režisētā iestudējuma Ziemas māja. Viņš pats atzīst, ka objektu un leļu teātris vienmēr ir bijis tūs un līdz galam neatklāts uz skatuvēm Latvijā. Tas bija arī iemesls, kādēļ Eihe pieteicās uz Latvijas leļu teātra valdes locekļu konkursu, un šo amatu viņš ieņem nu jau divas nedēļas. Ļoti dažādās vietās es esmu bijis. Gan kā mākslinieckais vadītājs, gan kā tīri, mēs varam teikt, vārdu ierēdnis nelielu posmu. Ir devusi pārliecība, ka saliekot visu šīs te pieredzes kopā, šis ir nu, īstais vecums un brīdis, kurā netrakojot un nepsihojot var izdarīt lietas, kas kaut ko mainīs. Primāri viņš ir bērnu jauniešu teātris, kurš strādā ar šo auditoriju. Bet mūsu plānos ietilpst šo auditoriju paplašināt diezgan nozīmīgi, salīdzinoši ar to, kā tas ir bijis iepriekš. Mūsu mērķis ir vidēji sezonā radīt 2 līdz 4 darbus šeit publikas daļai, kas šobrīd ir tāda vismazāk aptvertā. Nākotnē Mārtiņš Eihe uzskata, ka leļu teātrim jāveido arī izrādes cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un citautiešiem. Tāpat iestudējumi jāpieskaņo laikmetīgām tendencēm. Lielāka problēma ir tieks par biļetes. Un tās ir mammas pārsvarā, kas pērk vai skolas summas ietvaros, un viņi pērk pazīstamus nosaukumus. Un tā ir milzīga problēma, ka viņi pērk nosaukumus. Tas, ko tu pēc tam paslēp tajā noslaukumā, nav patiesībā bieži vien vairs svarīgi. Vēl jaunais direktors strādās pie teātra mākslinieciskās valodas līdzekļiem. Mēs kopistiski strādāsim katru nedēļu, pāris stundas dienā, visas ansambles, visi režisori, lai mēs veidotu vienotu izteiksmes valodu, tāpēc, ka mēs katrs nākam savu backgroundu, bet ja mēs gribam izveidoties par nopietnu komandu, mums ir jāatrod tie kopējie izteiksmes līdzekļi, kuros mēs strādājam. Līdz šim Eihe ir veidojis izrādes lielākajos Latvijas teātros, vadījis Rēzeknes teātri Joriks un radošo apvienību Nomadi. Tāpat arī vadījis kultūras centru Devons. Leļu teātra valdes locekļa amatā viņš ir ievēlēts uz nākamajiem 5 gadiem. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.